Tās ir divas, tās ir četras, tās ir sešas, tās ir astoņas manevru lokomotīvas kravas vilcēji. Sarkanas un zaļas un brūnas un zilas. Tā ir ļoti noderīga komanda. Katram sava loma. Novietoti noiemē vai tālu ceļā prom. Lejā pa kalniem un ceļu līkumos. Tomas un viņa draugi. Tomas ir viltīgs. James ir iedomīgs, bet jautrs. Persijas laikā atved pastu. Gordons dārt kā pērkons pa sliedēm. Emīlija pārzina savu jomu. Henrijs taurē un īgņojas un pukojas. Edvards vēlas palīdzēt un dalīties. Tobijs, teiksim tā, viņš ir taisnīgs.